Re, viss ēters ir te! Latvijas Nacionālā teātra jaunākais iestudējums ir tiesvedības drāma. Britu dramaturģis Lūsijas Kirkvudas mūsdienu lugas debesjums uzmanības centrā noziegums, sieviešu likteņi, vardarbība un patriarchālā vara 18. Gadsimtā. Darbība risinās tiesu pilī, kur 12 sievietēm jāizlemj citas sievietes likteni. Autori man arī man tas aizrāva šajā darbā, ka viņi iet tieši pretēji tiem apzīmējumiem. Sievietes ir tādas. Nu, mēs esam cilvēki, mēs esam ļoti dažādi cilvēki. Tā ir tā teātra būtība, paskatīties, cik mēs esam dažādi. Nu, tas ir feministisks darbs, bet nu, visā tā sarežģītībā. Izrāde uzdod jautājumus, kas ir cilvēcīga rīcība pret cilvēku, kurš notiesāts par bērnu slepkavību, un vai mīlestība ir attaisnojums vardarbībai. Galvenajās lomās jauna aktrise Elizabete Skrastiņa un Maija Doveika. Saulija ir tāds simbols tai tādai galējai sievietes ķermeņa pat izmantošanai. Sabiedrība un ģimene, kurā viņa ir augus, kas nav viņas īstā ģimene, arī viņu ir izmantojusi un padarījusi par to, kas viņa ir, gan par seksa objektu, gan par vardarbības objektu, tās tā kā zibens novedējis. Mana tēla, šīs vecmātes, tas, ko viņas tajā laikā zināja, tas veids, kā viņas varēja palīdzēt sievietēm, kur viņas nevarēja palīdzēt, ko viņas nevarēja noteikt, ko viņas nesaprata, vēl, ko viņas vēl, kas vēl nebija atklāts vispār zinātniski. Tas vien jau rāda to, ka bieži vien dzīvība un nāve stāvēja blakus vien otrai un nevarēja reizēm pat saprast, kā ir labāk. Lūgas darbība notiek 18. Gadsimta vidū. Pieņems spēkā apgaismības idejas, sākas industriālā revolūcija un veidojas britu identitāte. Savukārt laikā, kad tapa šī mūsdienu britu dramaturģis lūga, notiek apvienotās karalistes izstāšanās no Eiropas Savienības. Pēc ilgāka laika, kā aktrisa lielās skatuves kāp Ināras Slucka, atveidojot vecāko zvērināto. Es domāju, ka vēsture nav mainījusies, tā atkārtojās. Bet principā jau sievietes var būt iejūtīgas, sievietes var būt ļoti nežēlīgas. Un sieviete var cīnīties par to, kas viņai svarīgs, nu tā līdz galam. Šoreiz skatītājs lomā iejūtas Aspazija, kuras pazudusī bisti pēc restaurācijas tagad atgriežusies teātrī. Par jebkuru izrādi viedokļi var atšķirties, bet ir diezgan droši var apgalvot, ka Aspazijai patiktu. Šī lūga ir tiešām starp citu arī par ticēšanu, vai tic vai netic tam, ka sieviete var pastāvēt par sevi, būt godīga un pieņemt lēmumus. Lūga, protams, ir pietiekami dramatiska vai nežēlīga, jo tie lēmumi tiek pieņemti tieši tādēļ, ka viņai nāks dzīvot pietiekami skarbā pasaulē. Un šo skarbo pasauli nu, lielā mērā ir veidojuši vīrieši. Vairāk kā 3,5 stundu ilgajā debesjumā vērās Aneta Lesīte un Ivo Vēss no Latvijas televīzijas.